Re! Viss ēters ir te! Valstsvētki jau otro gadu norit pandēmijas noteiktos apstākļos, un tas nozīmē, ka atzīmēšanas iespējas ir krietni ierobežotākas nekā iepriekš. Tomēr tradicionālie pasākumi dažādos veidos notiek. Arī amatpersonu ziedu nolikšana pie brīvības pieminekļa, kam līdzi sekoja Māris Klūga. Pasākumi pandēmijas dēļ šobrīd ir strikti ierobežoti, taču saskaņojot ar slimību profilakses un kontroles centru, valsts augstākās amatpersonas tomēr kopā devās nolikt ziedus pie brīvības pieminekļa. Visi nesāja maskas, atradās viens no otru nostāku un dalījās grupās. Pēc ziedu nolikšanas valsts prezidents Egils Levits atzina, šoreiz svētki tiek aizvadīti sarežģītā situācijā, jo Latvija saskārusies ar divām krīzēm – Baltkrievijas hibrīda karu un COVID-19 pandēmiju. Lai pārvarētu otro, jāiesaistās visiem dzīvotājiem, teica Levits. Visi mēs esam atbildīgi par to, lai šī Covid krīze mazinātos. Tas nozīmē vakcinēties un aicināt savus tuviniekus vakcinēties. Jo ne tikai valdībai tas ir jādara, un valdība to dara, bet tas ir jādara katram no mums, katram atbildīgam pilsonim. Amatpersonu ziedu likšana ilga vien dažas minūtes. Lai nebūtu liels pulcēšanās, iepriekš pasākums nebija publiski izziņots. Pie pieminekļa gan bija vēl vairāki 10 iedzīvotāju ar ziediem, kas gaidīja savu kārtu brīvības pieminekļa pakājē. Svētki paliek svētki. Arī šajā īpašajā laikā ir dzimšanas dienas sajūta tomēr. Latvijā gribētos novēlēt vairāk būšanu kopā, vairāk izpratni vienam pret otru, vairāk varbūt iecietības un visiem būtu veseliem. Es patiesībā esmu priecīga un pateicīga, ka mums ir brīva Latvija. Un domājot par savu bērnu nākotni, es ļoti ceru, ka mēs būsim tāda saliedēta un stipra tauta, kas to Latvijas brīvību noturēs. Katru gadu es nolieku vainagus, jo tie, ko mēs sēdējam, cīnēs Latvijas brīvību un atkarību, nacionālās pretošās kustību dalībnieku, jau vairs nav mūsu vidū daudz. Tāpēc nolieku vainagu pie mūžīga piemiņa nacionālās pretošās kustību dalībniekiem. Pēc oficiālās ziedu likšanas cilvēku skaits pie brīvības pieminekļa turpināja pieaugt. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.